burvestības, maģija un ilūzija. Vai raidījums nāca TV ir īsts, vai tomēr acu apmāca? To visu skaidrosim raidījumā ar latviešu un itāļu apvienoto ģimeni Daci, Enrico un Danti Pecolli. Piektdiena, 23. maijs, 21:30. Kanālā OTV. Un nav nekas vieglāk apmānāms kā cilvēka acis. Sveiki, mans vārds ir Dante, es esmu burvju mākslinieks. Un skatieties Nāc TV 21:30 ar Pecolli ģimeni.